Esiet sveicināti godājamies skatītāju darba nedēļas izskaņā. Un pulkstens 5, tas nozīmē, ka raidījums preses klubs. Un arī šodien mēs parunājam, ko tad mums sarakstījuši mediji, kas ir bijis tāds aktuāls. Un parunāsim gan par to, kāpēc Putins ir piesists krustā. Putina lele, precīzāk sakot, Rīgas centrā VDK pagalmā. Parunāsim par PSRS īstenoto alkoholu pretkampaņu, ko ir teicis Gorbačovs, ka tur viss ir galīgi garām un nekas nav izdevies. Parunāsim par interesantu diskusiju, ko es aizsāku sociālā tīklā Facebook, par to, kā tad ir jāskatās bērnu un bērndārza koncerti, vai tie ir caur planšetes ekrānu, vai caur vietāluņu ekrānu, vai tomēr jāstās ar bērnam acīs un jāredz, kā viņš smaida, un cik tie zobiņi, tie piena palikuši mutē ir, vai ne? Kā arī parunāsim vēl par interesantu tēmu – Europrides. Tas tuvojās, un tad ir Europride māja Rīgā uztaisīta, un par to mēs parunāsim. Labi, ar mani šodien kopā būs žurnālists Ants Bogustavs, Seks. Rīgas viņa valdes priekšsēdētāja Aija Simpson, Seks. Kā arī skriešanas pasākuma organizators, bijušais mūzikas producents Rīmants Liepiņš. Sumināti. Nu, ķeramies uzreiz klātam Putinam. Daudz par viņu ir runāts, bet citā kontekstā šoreiz par Lēli. Interesanta instalācija par to te vēsta portāls Netkarīgā rītavīze, kā arī kanāls TV5 ir veidojuši sižetu. Nav zināms, kas ir šī instalācijas autors, bet šī instalācija būs VDK pagalmā līdz māja beigām. Nu, diezgan simboliski un provokatīvi. Ko jūs domājat par šādu? Nu, tā bilde tā nav tik laba te. Bet, nu, ir redzams, ka tas ir gandrīz vai dzīves cilvēks, ne? Pienaglots. Ne, nu, VDK pagalms noteikti ir ieguvis no tā vēl vairāk, nekā bija apmeklētāji jau tā. Es zinu, ka tās biļetes ir izpirktas citreiz pat nedēļām uz priekšu. Būs to itās. Un, nu, es domāju, ka tā ir daļa, man liekas, no tā. Jo mums jāatdzīst, ka mēs esam miermīlīga nācija un nekad tas tādām nu, tā kā provokatīvām, jancīgām, pat mākslinieki īpaši nav saņēmušies tādām idejām. Es nezinu, kā Krievijā pašā, starp citu, ir mākslinieks Kuļiks, atceries, ko tik viņš nav darījis. Sev ausi, man liekas, griezis nost kā Van Gogs un man liekas, ar ģenitālijām spēlējies. Nu, ko tik vēl nelai, nu, tā kā provocēt sabiedrības iedoklis. Skaidrs, šitien ir krusts, turklāt sarkans, Putins, turklāt VDK pagalms. Tur, nu, tur ir pilns komplekts, bet... Nu, teiksim tā, ja tur ir kādam ko apvainoties, tad lai apvainojas uz priekšu, bet nu, es arī to uztvertu vairāk vienkārši kā reklāmas kampaņa. Ja tas būtu kaut kur piedodiet Krievijas vēstniecībai pretī, tas būtu izaicinoši, nu, nu tas būtu tāds, nu kā es saka, žests un nesmukums. Vai šitā ir obligāta provokācija, ka kāds to ir izdarījis, lai varētu, es nezinu, raisīt... Putina fanu nemierus Latvijā. Nu, tas autors ir zināms. Autors nav zināms, jau teicu, ka autors nav neatklāja autoru, kas tas ir. Bet, ai, tomprāt, ir provokācija vai nav šāda? Lai es, kad tādam VDK pagalmam, nu, šis Putins tur piestāv, vai nekur gan citur, godīgi sakot. Man, es teiksim, es neesmu ne fans, teiksim, iet uz... Šādā ekskursijā uz VDK un nevēlos un nav interesi. Man liekas, nu, kaut kā nav tā labākā vieta, uz kurien iet tur ekskursijā un ko skatīties. Bet, nu, nezinu, man tas drusiņi atgādina arī tādu, tādas vudu lēles vai ne kaut kādas afrikāņu tradīcijas. Nu, tad mēs iesim un tur dursim nagliņas iekšā vai kas. Kaut kā tā. Tas ir svešs un tas, es nezinu, man ne. Tu precīzi ieskicēji, jo tajā rakstā sīkāk arī, ja palasi tur ir, ka var iet katrs un iedzīt to vienu nagli tajā Putinā, jā? Jo, ja mēs tā vispār nātāk domājam, man liekas, ka cilvēks, teiksim, vispār jābrīno, kad ja ir pasaulē tik daudz sliktu domu, viņa virzienā tiek raidīts, kā viņš vispār var pats kā cilvēks dzīvot, ja? Jo nu, tas jau nekur nepaliek, tas matērijas jau nu, kaut kur jau tam ir jārealizējās, vai ne? Vai šādā veidā, nu es nezinu. Kaut kā reālāks pasākums, man liekas, labāk tomēr. Labāk tomēr nevis vudu lēles ir, teiksim, šī gadījumā vidu pagalmā likt, bet atjaunot obligāto kara dienas vai tā kā igāņu dar kaut kādu reālu reakciju. Vai, nu. Bet katrs, teiksim, māksliniekšanai gadījumā nu, arī savu pozīciju parāda. Nu. Mums ir brīva valsts, to var darīt, nu jā. Protams. Rīmant, tavuprāt, provokācija, reklāma. Es domāju, tas ir tāds kaut kāds mēģinājums pievērst uzmanību, bet man personīgi tas neliekas ne simpātiski, ne atbalstām, ne forši, jo, nu, tas pats, ka pieminētais Kuļiks, jo, nu, tur pienaglotos savus bumbuļus pie asfalta, nu,
kaut ko jau tu parādi, bet, nu, ko tu tieši parādi ar to, es tā. Es, man nezinu, man nepat, viņš divs cilvēks tomēr, un mēs esam tāda mierīgāka tauta, un man liekas, ka mēs varam visu to savu nepatiku, vai drīzāk tiešām, tā kā aiteic, vairāk piedomāt par to, ko mēs katrs pats varam darīt, nezinu, padomājot par zemes sārdzi, vai nu, nezinu, aizsūtot bērns, bišķiņ panodarboties ar fizisko kultūru, audzināt spēcīgs bērns, bet, nu, nē, nu, jā. Jā, Anita Daugšs, žurnālisti arī, viņa tad Twitter ierakstīja par visu šo, ka tā Putina liels krustās sišana pie stūra mājas izskatās pēc riebīgas provokācijas. Nu, viņa saka, nu, tas tomēr ir, jo ņemot vērā to ģeopolitisko situāciju un kā tiek informācija pārveidot, nu, sākot ar mūsu ministru teikto, beidzot tur būtu kaut kādu mākslinieku izdarīto un paveikto. Nu, tajā otrā pusītē tas jau teik savādāk pavērsts. Jā, bet mums doma, jābūt ļoti uzmanīgiem no šitā tagad sākt kaut kā smieklīgi baidīties. Tāpēc, ka mēs kā nācija gan esam, un to es tiešām roku uz sirds lieku, es esmu priecīgs, es strādāju tagad diezgan daudz visādos pasākumos, kur ir Eiropas Savienības prezidentūras sakarā, brauc iekšā visādi lieli tītari, par ko man ir tiešām latviešu lepnums beidzot. Par ko tieši mēs mākam lepoties un justies, ka mēs esam valsts, uz kuras robežu tomēr tiklīdz parādās tūmā kāds iznīcinātājs, no šauļu lidlauka paceļās savukārt attiecīgi NATO iznīcinātāji. Un mums nav tā smieklīgā, nu tāda par katra mākslinieka, piemēram, nejauši radītas provokācijas stulbu tulkojumu otra pus robežai, jājūtas vainīgiem, es atvainojos. Es nejūtos vainīgs, ka es dzīvoju valstī, kurā kāds jūtās aizskarts no kaimiņu valsts puses par šo akciju. Mums vienkārši ir, nu, mēs nedrīkstam būt arī, nu, tādi ārprāts, tūlīt noņemiet Putinu, jo tā nedrīkstēja darīt. Nu, tas ir brīva valsts, to var darīt. Jā, tieši tā. Un tās ir tās tiesības, kas mums ir jāapzinās, jo vēl pirms 10 gadiem piekrītiet, mēs būtu tā kā, kas tagad sāksies, tiešām, kas tagad būs. Tiešām, ne? Daram pirms 10 gadiem būtu 7777 komentāri. Nevis tie 7, kas tur tagad. Man liekas, ka, kā, tas, nu, interesē, jā, tiešām? Jā, lūk, precīzi. Vai tas ir tik satraucoši, ja tā paņem? Bet pirms 10 gadiem vai kas te būtu? Tas arī interesē vienkārši, ja jau pievērst uzmanību, es nezinu. Mm-hmm. Nē, nu, come on. Mēdēji jau veido, teiksim, ziņas, ne jau šis pats pasākums, ne jau tas krusts ar Putinu, bet mēdēji jau tie, kas par to runā. Un arī mēs šobrīd. Mm-hmm. Jā, mēs runājam par to, ko rakst mēdīja. Nu jā, precīzi. Klubs. Labi, lai tas Putins tur dzīvojās visu tā māja beigām, muzeja naktīs visi varēs tur apstīties un pabaudīt šo instalāciju. Ja? Vai nu kuram patīk vai nepatīk, padomājiet paši par to. Tas ir labi vai slikti? Nu, un tā tālāk. Ejam ar nākamo tēmu, kas arī saistīts nedaudz ar mūsu austrumu kaimiņu. Bijušais vadītājs Gorbačovs, nu, viņš teica, ka pēc stresa īstenotā alkohola pret alkohola kampaņa bija kļūda. Nu, šis alkohola aizliegums tas lika savairoties dažādām kanģas brūvētavām. Nu, tas īsti nebija pareizais solis, ko darīt. Fakts ir tagad tāds, un es gribu parunāt par Latviju. Mēs ar šobrīd diezgan aktīvi šeit cīnāmies ar šo alkohola patēriņu, kas ir pietiekoši liels mums Latvijā. Tiks pacelts akcijas nodoklis, alkohola tirdzniecības ierobežošana, kaut kādas šīs saucamie kafejnīcas un veikali. Nu, mēs redzam kaut kādu kustību tajā virzienā uz kaut kādu ierobežošanu un nedaudz aizliekšanu. Nu, jebkurā, ko jūs domājat par to? Man liekas, ka teiksim, jebkurš aizliegums rada teiksim, kaut kādu pretkustību. Un, ja, teiksim, netiek piedāvāts pretī kāda alternatīva, ja tas ir vienkārši klājas aizliegums, tad vienmēr būs veidi, kā to apiet. Un labāk tādā gadījumā, teiksim, ja mēs runājam par šo Gorbačova, teiksim, atzīto lietu, tad, ja tu aizliedz alkoholu, vai ne, tu tieši tā rodās tur uzreiz dažāda veida nelegālās brūvētavas, un valsts zaudē kontroli, un zaudē ienākums, un zaudē to pašu akcijas nodokli. Tur ir ļoti liels ekonomisks, teiksim, iespaids momentā. Nu, vienkārši valsts pazaudē naudu tādā veidā. Ja tu neliec pretī, teiksim, vai nereklamē tur pilnvērtīgu, nezinu, necel sporta zāles, tur sporta laukumus, nereklamē tur veselīgu dzīves, vai jābūt alternatīvu, ko tu piedāvā tā vietā. Jo, teiksim, man liekas, ka Krievijā jau bieži vien ir, kad tajos ciemos viņam jau tur reāli nav ko darīt tiem cilvēkiem. Nu, ir Krievijā? Nu, jā, tā ir skaitā. Gorbačovs jau bija arī mūsu prezidents uz pusgadu, vai ne?
Jo, ja teiksim, vai nekādā mazā lauka pilsētiņā būtu, nezinu, sporta laukuma, kultūras nams, tur vēl kaut kas, nu tad jau arī nebūtu tur laika to alkoholu nemaz īsti lietot, vai ne? Nu, ir jābūt šai alternatīvai. Tā, ka es domāju, ka tā atziņa, nu jā, nu pareizi, ka tā bija kļūda, jo to visu var, šo rezultātu var gudrāk citā veidā panākt. Jo doma laba, nu izpildījums, nu kaut kā nevisai. Tas mazliek klibo. Jā. Nu, Riman, tavs domas, tu esi par aktīvo un tu dod labas alternatīvas. Ai, pilnīgi precīzi viss izstāstīju, jo man pašam ir pieredze dzīvot Ķestarciemā, netālu no Engures pie jūras, un patiesībā mums bija viena atrakcija ciemā. Alus kioskiņš, kas nu, baigi foršā štēla, bet tā ir vienīgā, nu, vienīgā lieta, ko tur ciemā darīt. Un nu, tad pārstādi daudz bērnu tēvu, nu, trīs bērnu tēvu savācās un uztaisījām kopā Ķestarciem stadionu. Nu, tad tu redzi, ka teiksim, pāris gadus laikā, kas notiek tiem jauniešiem. Nu, protams, kad viņi dzers to alu. Alus kioskiņš bankrutēja. Nē, kāpēc? Alus kioskiņš ir vajadzīgs un tas jau vasarā ir forši. Bet tieši tā, ka teici, ja nav tās izvēles iespējas un Tie jaunieši nevar uzdauzīt 3-4 stundas to beach volejbolu turpat blakus. Viņš sēdēs visu laiku tajā kioskiņā. Jā. Daudz labāk, ka viņš 3-4 stundas uzspēlē beachu. Un vēldzējās ar augstu aliņu. Nu. Un augstu un legālu, man liekas, ir baigi svarīgi šitais. Te, jo nelegāls ir arī nevisalīgs. Bet Rimants, viņš bija reāli piemērs, kas rāda alternatīvu. Nu, tā ir alternatīvas radīšana. Tieši tā, un to var izdarīt tikai paši. Un tur nevar gaidīt nevienu kāds, kad ciem pagastu vecis tev to izdarīs. Tur pašiem tas jāiet, jādara. Un... Tā attieks man patīk, jā. Mm-hmm. Bet nu, tā kultūra veidosies ilgi, jo piedodiet, tikpat ilgi ir veidojusies arī, nu, teiksim, Coca-Cola kultūras pārdam to alus pudeli, ja ir pusizdzerta vai dzeram tukšu un ejam pēc nākamās un līdz 10. Vakarā. Tā kultūras radīšana, man liekas, ir baigi smalkā lieta arī tāpēc, ka man liekas, bišķiņ zūd tāda kopības sajūta. Es nezinu, nu, piemēram, nu, mēs esam daudz te žurnalistikā mākslas aprindās grozamies. Mēs zinām, ka pīpauzes dažkārt, nu, pirms gadiem, ne, bija tādas svarīgākās lietas, kur, tu nezinu, iepazīsties ar kolēģiem un tā. Un daudzās redakcijās vispār visas labākās domas bija pīpauzēs. Es jutos slikti, es nepīpēju. Man bija, nu, reāla problēma. Un tad, nu, es gribu teikt, ka tas aug ilgu laiku. Tas iet, kaut vai ko jūs šodien piekdienas vakarā darīsiet, jūs iesiet uz, nezinu, doma, alus dārzu, izdzert vienu mazo aliņu un tad iet tālāk. Jo tā arī ir, nu, vai mēs izdzersim aliņu, vai mēs dzersim šņābi, tā arī ir daļa no tās kultūras. Nevis, ka mēs paskām fuj, kādā slikti dzert. Kādā kultūrā tu dzīvo? Nē, bet es jums saku, ka dzert kultūrāli ir forši, jo tā es reti dzeru, ja? Bet man ļoti garšo tas viens aliņš, ko es iedzeru ar draugiem piekdienas vakarā reizi, es nezinu, mēnesī. Un es nedomāju, ka es esmu dzērājis, vai ka es nodaru kaut ko sliktu. Un tajā brīdī esmu gatavs, man ir viena alga būtībā, cik maksā tas aliņš, jo es baudu tos draugus, tas aliņš ir vienkārši daļa no. Nu, vienkārši tā ir principiāla atšķirība, vai mēs piedzeramies tāpēc, ka nav ko darīt, un dzeram pēc iespējas vairāk, lai labāk atbrīvotos. Nu, kas man liekas ir bieži tas gadījums, kad es, nezinu, kādreiz iemaldos piekdienas vakarā kaut kur vecrīgā starp jauniešiem. Man ir tāda sajūta, un es viņiem nepārmetu, tāpēc, ka tas ir kaut kur mūsu zemapziņā tās, ja dzert, tad pa visu naudu, ja? Mm-hmm. Apmēram tā. Ā, ja tev tā nav bijis, ja? Nestāst. Nē, es klausos, man interesanti. Man, nu, liekas, bet, es tik pa laikam te parunājies ar kādu mediķi, un arī mēs runājuši par šo alkoholu ierobežošanu, un viņi saka to, ar, es jums uzdevu jautājumu, ar ko mēs atšķiramies, teiksim, no francūžiem un itāļiem, kuriem iedzert vīnu vakarā, tā ir tā ikdiena. Un viņi saka, ja mēs Latvijā šeit iedzeram vīnu, teiksim, trīs vakaras pēc kārtas, tas jau ir alkoholisms, bet Itālijā tas nav alkoholisms. Pie tam vēl turpat grūtniecis dzer. Nu jā. Kā jūs to izskaidrot? Tā ir tā kultūra, ko tu minēji. Es tagad paturpinot to domu. Kā es ir? Kamēr tas teiks, nu, grūti pateikt. Man liekas, ka nevajag sev tik daudz pārmest. Nu, teiksim, vajag, nu, nevajag sev tik daudz tos pārmetumus. Nu, ja tev, teiksim, vasarā gribās katru vakaru iedzert to glāzi vīnu, nu, neatsaki, paņem iedzer. Bet zini, kā ir? Es nezinu, kā jums. Es nu, vienalga, nu, Francijā to nesauc par alkoholismu. Mums, mēs esam, teiksim, tajā vidē audzināti citādāk, cik tas ir ļoti traki, slikti. Un, nu, tā visu laiku arī ārsti, tā kā dod pa galvu vienkārši regulāri. Man liekas, ka arī, nu, arī šie pašpārmetumi bieži vien nu, nav vajadzīgi. Mm-hmm. Bet nevajag pārdzīvot. Prasās vai neprasās. Man ir bijusi tā iespēja 8 gadus nodzīvojam ar sievas kundzi Beļģijā, un mēs nesen tieši par to runājam. Kaut kādēļ tā visa, ko tu tur ēd, tev tā kā, nu,
līdzi tā vīna pudele ir dabiskāka daļa. Pilnīgi tā kā garšas kārpiņas, kā piedeva pie tās gastronomiskās ikdienas, ko tu tur, var teikt, baudi. Jā. Un ko tu savukārt šeit tā kā neprasās vīnu šeit dzert. Nu, es pateikšu godīgi, es domāju, ka tā ir daļa no tā. Francūzim tā ir ne tikai tāda ikdiena, bet iespējams gastronomiskas ķīmijas, kas veidojas cilvēka organismā, sastāvdaļa. Vai tu to atšķaidi? Vai nē? Jā, es piekrītu. Es piekrītu. Es neesmu liels gurmāns, bet man šī liekas, ka tas pirmais atnāca ciemās. Bez tā vīna tu ēdienu nevarēsi tīsāk. Nevajag sev pārmest. Es gribu aiziet nedaudz vēl, bet mazliet citā virzienā, ko mēs iesākām ar šo tēmu, ar šīm akcijas nodokļiem, ar aizliegumiem reklāmās un vēl kaut kādiem ierobežojumiem. Ko jūs sakat par akcijas nodokli? Viņš ir jāceļ, nav jāceļ par reklāmas ierobežošanu, tas skaitā ir vidas reklāmas, tas ir reklāmas žurnālos, par šiem ierobežojumiem. Ko jūs sakat? Nu, tas ir tāds, kas palīdz, samazina to dzeršanu, alkoholismu. Man liekas, tur ir viena ļoti lieta, kas ir tā kā dubulta standarti. Lielākie reklāmdevēji šobrīd, kur ir atļauts sportā pasākumos izpausties šiem, nu, vai tabakai vai alkoholam, ļoti bieži mēs taču redzam, piedodiet, Formula 1 Marlboro ir gandrīz vienmēr, es aizmirsu, kurai komandai uzrakstīts un tā tālāk. Vai, un tur ir tādi dubultie standarti, viņi ir mūsu elki, mēs viņus mīlam, nu, tā, idejiski, un tāpat kā piedodiet ar SMS kredītiem ātrajiem, ja? Arī mēs viņus vienā raidījumā lamājam, un otrā mēs redzam, ka viņi ir galvenie, un citreiz vienīgie sponsori, kas vispār uztur, vai kāds sporta pasākums tur būs vai nebūs. Nu, jau tiešām Latvijā aizvien mazāk tur ir ierobežojumi. Tas nav korekti. Tāpēc, ka viņiem nav cita veida, kur reklamēties. Ja mēs esam noņēmuši visi, teiksim, tradicionālos reklāmas veidus, ka tie ir aizliegti, tad nu, produkts ir jebkurā gadījumā jāvirza tirgu, vai ne? Katrs arī no šiem alkoholiem, tas ir produkts, tur ir ražotājs, vai ne? Tas, teiksim, tur ir darba vietas, tur ir nodokļi un tā tālāk, jo nevajag jau vainot alkoholismā to produktu. Tur jau pat cilvēks ir vajadzīgs, vai ne? Nu, vainīgs šī gadījumā. Un aizliedzot legālos, teiksim, reklāmas veidus visus, nu, tad sanāk tā, jā, kad sportu atbalsta, vai ne? Šai stadionā ir šīs alkohola reklāmas un cigarešu, un tās varbūt netiek atļautas specializētajos žurnālos, varbūt, kas ir nu, ar pieaugušo auditoriju, kur šī reklāma varētu būt. Jā. Mm-hmm. Tu kā izdevēji tagad saki, ne? Tev interesi ir padīstībā. Es domāju, vai tas ir korekti, jo tik daudz jaunieši tiek izmantot. Nu, tieši uz to jauniešu spiežu bieži jau saka, ka teiksim, tabaks kompānijas jau nekad neko citu nav reklamējušas, kā tikai vai nu, tu būs ļoti vīrišķīgs, ja Marlboro pīpēs, vai tev būs baigi forši. Nu, saprot, ka padīstībā jau reklāmas industrija, tad, kad viņai ļauj izpausties uz šiem nu, alkoholu vai cigaretēm, viņi vienmēr uzliek uz adatas, pirmkārt, nu, tos, kuri ilgāk būs viņa patērētāji, proti jaunības gados sāksi, līdz vecumdienām jau būs, tā teikt, labs klients. Tavs domas par šiem ierobežojumiem. Akcijas, reklāma, tas ir tāds instruments, tavuprāt? Jā, bet ja tu to instrumentu var apiet, tā kā ja teici, tu ieeji, nu, tev nelaiž pa galējām durīm, ielaiž pa sēdzes durīm, tas īsti arī nestrādā. Un, nu, tad, tagad tas ir labi vai tad tas ir slikti? Tad mēs atbalstam Mārtiņu Dukuru vai tomēr tā kā satraucamies, ka viņš aizstāv. Nu, tā duāla situācija visu laiku ir. Un varbūt jāiet tā valsts politika tam sportam būtu pilnīgi savādāk, tad viņam nebūtu jāiet pie tā, pie šī, nezinu, pie tā vienīgā atbalstītāja, kas viņam ir, jo neviens cits jau viņu neatbalsta. Nu. Paskaidrs, Rostar Gujevs, cik ilgi nevarēja dabūt savu pieklājīgu, tur beigās dabūja kaut kādu banku jau pēc 30 gadiem. Jā, jā. Nu tā, nu baigi smagi jau vietiem sportistiem. Un ja tieši tā kā es saku, ja valsts nerada to pievienot to vērtību kaut kādām citām štēlēm, tad ko tad tas jaunieks darīs? Nu, tad meklēs tos paisu un turpat arī tusēs kaut kur. Nu. Mm-hmm. Nav jau, nezinu, nu, ne jau... Kaut gan interesants paisu viņš meklēs, pat ja tos paisu ja neviens nereklamēs, vai ne? Jā. Savukārt, nu tādu legālo alkoholu bez maz vai pirks mazāk, tikai tad, ja reklamē, bet, tad tikai pērk. Jūs piekrīt, ka ir jāpievērš uzmanība alkoholu ierobežošana Latvijā? Nu, kā tādēļ? Es principā neibūs, man tas liekas tīri normāli, jā. Jā, nu teikt, man patīk, ka ir likums, ka līdz 10. vakarā ne ar vārdu, ne ar pušplēstu vārdu ētrā to nevar nerādīt, nepieminēt. Nu, es nezinu, man liekas, ka izdevējiem varētu būt sāpīgi, ne, tie cipari, mums ko jūs neiegūstat. Mums jau sen šie cipari visi ir garām aizgājuši, un mēs nereitinamies ar teiksim, šī gadījumā. Tas jau ļoti ilgi tā ir, šis aizliegums. Mm.
nekad nav bijis, līdz to man šīs naudas okay. no viņiem nekad nav bijis. Nu, viss nauda jau tāpat dzīve nenopelnīs pareizi. Reklāmas naudas tur nav. Nu, redz, mēs tur runājam par alternatīvām, par šo alkoholu ierobežošanu, izmantot situāciju, ka ciemos Rimants. Es gribu tādu foršu lietu pareklamēt, kādu pasākumu veido Rimants sodās ieskajam mežā. Pastāst, kas tas ir, ko tas nozīmē un kas tā ir pa alternatīvu. Tā būs tāda foršā reklāmiņa. Bet šādas lietas var reklamēt vienos. Tā ir tāda viena atkarība, ar ko aizdīt citas atkarības. Noslēgums, ka daudz es tādu pusmūžu gados skrēju. Nu, es ar piemēram sāku tikai skriest tikai tāpēc, lai varētu iedzert to alu garšīgo. Jā, jo bija nonācis tik tālāk, ka sapratu, ka... Alus vairs nespējās, jā. Nē, bet jā, taks skrējiens. Tik mēs neuzzinām. Taks skrējiens seriāls Stirnbuks ir skrējiens seriāls Latvijas skaistākajās, ainamiskākajās vietās. Pieci skrējieni, ļoti ainamiskā vidē. Un... Ar ko tas ir atšķirīgs no skriešanas pa stadionu un šis pasākums? No skriešana pa stadionu. Jāskien atkal būs kaut kur kāds maratons. Lai tu noskriet uz maratona stadionā, tev būs jāskien daudz apļi. Lai tu noskrietu kādu no Latvijas pusmaratoniem, tu jāskrien 4 apļu reizi 5 km pa vienu un to pašu pilsētu 4 gadus vai 5 gadus pēc kārtas. Un tas viss paliek ar laiku garlaicīgi. Tāpēc man likās, ka jāmaina tā vide un man liekas, ka daudz foršāk ir skriet pa kalniem, pļavām, lejām, takām, bezceļiem, tur, kur tu var pabaudīt to dabas skaistumu. Jā, tur var ņemt līdzi, saprot, arī puikas, bērnus un visu pārējos. Jā, mazajiem ir susura trases. Ai, ja mēs aicināsim uz zaķu trasi, Andis varbūt ir Stirnbuku, kas ir kaut 20 km. Stirnbuks, jā. Tad eksperti jau tie var skaiet lūšu distanci, kas jau kaut 30 km pāri mežā. Un tur jau tas tāds nopietnis izaicinājums. Tur Aivis piedalīsies. Jā. Nu, tā šitā ir atkarība. Tā skriešana ir ikti kaut kāds jauns atkarības veids Latvijā. Vajag modēnāk tā skriešana. Vai saldāks miegs ir noskienot 10 km mežā vai 10 km pilsētā ar Toniņu? Pēc kā ir saldāks miegs? Viennozīmīgi mežā. Un tas jau nav vispār... Jā, bet pēc vīnglāzītas saldāks miegs ir. Viens otru neizslēdz, protams, bet dzīvē dažādi. Jā, tā kā foršs, paldies tev Rimam, ka kaut ko tādu dari. Un, ja kaut kāds sīkāks informācija ir vēlams uzzināt, tad www.stirnbuks.lv. Stirnbuks.lv. Jā. OK. Foršs pasākums ir noreklamēts. Cilvēki brauc un sporto. Un mēs ejam tālāk. Mēs ejam tālāk interesantu tēmu, ko es aizsāku sociālā tīklā Facebook. Apmeklēju kādu pasākumu, kur uzstājās mazi bērnu bendārs, tāds koncertiņš. Un sanākuši bija vecāki, tur mammas, tēti un bērnu skatavus uzstājās dziedu. Un es tā no malas visu to vēroju, kā tie bērni uzstājās. Un ko tie vecāki dara? Bet vecāki lielāko daļu šo koncertu, kas ilga apmēram minūtes 10-15, vēroja caur planšetēm un caur saviem viedtālruņiem. Un tad man radās tāds pārdoms, vai ja es būtu bērns, vai es gribētu, ka mana mamma, mans tētis, skatās uz mani caur planšetu un savu viedtālruņu. Turbūt viņi filmēja tevi. Ja, ne, nu, ja tu ziedāji, viņi tev filmēja. Mēs cilvēki pazūd. Un tad es uzsāku šo diskusiju, un tad bija divas frontes. Viena, ka tas ir jāiemūžina, nu, ka tas paliek atmiņai. Otrs saka, bet kā, nu, kur paliek cilvēciskais? Nu, tu var nolikt to kameru un filmēt blakus vai nolikt cilvēku? Nu, ko jūs domājat par to? Nu, pirmā kārtām, tas ir briesmīgi vispār. Daļa, nu, tāds duāls viedoklis arī, protams, kad... Man arī kaitina, kad visi, teiksim, kādās pasākumos, tu neko nevar redzēt, tāpēc, ka tev priekšā ir visi nu, ar telefoniem, tas... kaut ko filmē un tam līdzīgi. Protams, ka tas mamma un tētis grib iemūžināt to bērnu. Ja? Loģiski. Es pat esmu filmējusi savu bērnu pasākumus. Jautājums ir, cik ilgi un cik ilgi tieši to darīt un ko tu pēc tam ar to visu darīsi, ja? Teiksim, jo... Varbūt ir labāk vienkārši pasēdēt, paklausīties un papriecāties, jā. Man ir vairāk... Nu, dažādi, jā, ir. Gribas gan filmēt, gan redzēt, varbūt. Protams, varbūt, ka tur kāds var stāvēt, nu, teiks, kolektīvais filmētājs, un pēc tam sadalīt to koncertu ierakstā, bet tas tā, nebūs. Nebūs, jā. Un no tehnoloģijām mēs ar neko neizbēgsim, un arī tos bērnus, lai kā mēs gribētu, arī tos bērnus mēs no tiem planšetu datoriem neatrausim, un tie mazie pirkšteļi, yep. Viņiem kustēsies daudz ātrāk kā mūsējie, bet nu, bija arī tāda alkohola reklāma, ir forši ir Kubā, jo tur cilvēki bāros joprojām sarunājās. Un tā ir atkal tā otra lietas puse, vai ne, kad nu, tās tehnoloģijas jau nav slikti, bet vajag atcerēties arī, nu, kad ar to tavu čomu vai ar to tavu bērnu reizēm ir arī jāparunā. Nu, ja tu to var atcerēties un ja tu ar to tiec galā, tad tur nekas slikts Labos nav. Labos restorānos Wi-Fi arī nav.
Viņi speciāli, nav pie mums, nav sarunājieties. Tāpat kā labās mājās, vai ne? Kur arī tiek reizums izslēgts. Labās, jā, tieši tā. Mēs vakarā, vai ne, 10:00, kad jāiet gulēt. Nē, pie vakariņu galda vienkārši, lai var nesēdā. Viens otru, tā kā pareizi. Un es domāju, ka tas ir tāds arī kultūras vai nekultūras jautājums. Jā, un par to mēs šo tēmu paturinām pēc reklāmas, jā? Aiziet. Šī ir ļoti, ļoti, ļoti laba tēma, es pat vairs parunāt nevaru, jā? Mēs aiziem reklāmas pauzē skatītājiem, pēc reklāmas paturināsim šo tēmu, kā arī parunāsim par Praida māju un parunāsim par mūsu prezidentu nākamo un ko tad sakam uz sabiedrībā zinām cilvēku un kāda ir viņa viedokļa par šo nākamo prezidentu. Tiekamies pēc nepilnām 4 minūtēm. Ar sveicieniem atpakaļ godājamies skatītāji. Ceru, ka esat turpat pēc saviem TV ekrāniem un mēs turpinām raidījumu ar pirmā daļā iesākto tematu. Filmēt vai nefilmēt to bērnu koncertiņu un kādas tam alternatīvas arī ir? Nu, nezinu, nolīgt kaut kādu operatoru, kas tu izdara vai fotogrāfu, vai tomēr pašam to darīt un to koncertu skatīties ar planšeti. Es domas dalās, mums te bija tuvālās. Es televīzijā strādāju, un man vienmēr patīk labi uzfilmēt materiāli, kops, nevis tie šitā. Es godīgi, es pateikšu, es tā kā man liekas, ka vismaz pusi no tā, ko nozīmē māciet filmēt, saprot, man tik un tā pašam nekad nesanāk. Jo es daru abus, un man jāatzīst, es esmu mēģinājis darīt abus, man tik un, nu, tas nav kvalitatīvs arhīvs. Un, ja pavisam godīgi, tagad pēdējo reizi sāku domāt, nu, kad es pēdējo reizi to, ko es esmu safilmējis, tā sirsnīgo esmu vai pēc tam arī baigi skatījies, kaut ko tur pētījis, saarhivējis pa attiecīgiem folderīšiem. Varbūt es esmu kašmars un mājās ar to nedarbojas. Ne, varbūt visiem mājās ir baigi perfekts sakrāts. Jums ir izdrukātas bildes, salikt video pa mapītēm. Nu, protams, ja? Protams. Nemeloju. Protams. Bet vienkārši es gribēju teikt, ka tas, ka mēs to izdaram, ir gūzma. Es piekrītu, ka tajā brīdī mēs pazaudējam tās emocijas, to sirsnīgo acu skatienu, kā tur bija tas pantiņš ik vienam bērniņam, sirsniņa, kaut kas tur bija par šito, ka viņam vajag to. Jo es tur redzēju, tāpēc, ka tie bērni mamma atnāca, kontaktu, viņi meklēja. Un nav. Bet viņi atradā planšetīt pretī, jā. Tad skatos kamerā, jā. Jā, jā. Un man ir bijis tā, ka, nu, es bišķiņ nokavēju bērnu eglīti, un es principā savu bērnu neredzēju. Tieši tāpēc, ka bija, nu, šitten, un, nu, līdz grieztiem, cik nu katrs tētis varēja pastiept roku, tik tā jūra ar tām planšetēm tur bija. Es, nu, tad rupināju caur cita tēta planšetes ekrānu, mēģināju noķert, kur tur mans bērns arī dzied, jā. Nu, man tā kā no vienas puses kauns, ka es nokavēju, no otras puses tiešām šī sajūta, ka tie tēti var neredzēja. Viņi var tikai turēt to planšeti un viņiem priekšā bija, nu, tāds bišķiņ. Pēc tam, nu, bet man, jums laikam nevienam bērns neiet futbola treniņos. O, oh, tur ir vēl trakāk? Kur 13 treneri laukumā blakus stāv. Un es biju Saldzgrīvā futbola festivālā, kur apkārt laukumam novilkt 2 metri vai 3 metri vēl ir aizsarga josla. Kur novilkt tādu tauva, lai nedodies vecāk nepieiet pa tūlu laukumam, jo nu, tādi mēs esam. Mēs lienam tajā viņu dziedāšanas laikā, tajā viņu tajā performancē. Mēs mēģinām futbola spēles laikā mācīt, kā viņam ir pareizi jāspēlē futbols, nevis ļaujam trenerim to darīt. Un, nu, nav bijuši mazē nekad nekur. Nespēlē. Nē, nu man ir līdzīga pieredze bijusi. Es tikai nedomāju, ka tas ir tik traki jau, ka jāvelk jau. Reāli tiek novilkts norobežojušā lenta un apkārt pa perimetru staigā pašvaldības policija, lai vecāki nepietuvotos. Kur galva tiem vecākiem vienkārši? Man, teiksim, prātā nav vienāds tur meita iet uz volejbola treniņiem un mācīt volejbola spēlēt. Priekš tam ir treneris gal galā. Nu. Man likās, ka tā ir tikai futbolā. Tas arī nelauzies, teiksim, nu, skolotāja vietā skolā, vai ne? Un, nu, katrs tā dara savu darbu. Es līdzīgi, ka amerikāņu filmās, mēram, rāda, tur čaļi spēlē beisbolu, ja, un tad tur tēvi bļaunot, kas tāpat blakus ir. Varētu domāt, ka var kaut ko dzirdēt un saprast, ko viņi tur bļauj, ne? Jā, tāds skats kaut kur redzēt. Es gribu vēl par šo pašu tēmu pajautāt, ko tie bērni iemācās mazie, kāds viņiem ir šis nākotnes redzējums par to, kā ir jāiet uz koncertu, piemēram, kā būs savi bērni. Jāfilmē vai jāskatās uz viņiem. Viņi jau kopē, viņi jau mācās. Jā, tu jau par savu piemēru vienkārši, vai ne, arī veido to bērnu uzvedību, vai ne? Un šī gadījumā, protams, ka labāk būtu, ja, teiksim, visas tās skolas vienotos par kaut kādu vienu filmētāju, vai ne, kas tur kvalitatīvi to disku iedot pēc tam, ja?
Un tev šausmīgi skaists aiz muguras ir šis pēdējais Baltskara mārča komentārs. Man liekas, ka tas tā, nu... Es būtu ļoti priecīgs, ja man būtu tāda video no bērniem. Jā, ka tā ir tā atbilde, kad nu, tam bērnam to vajag, vai ne? Un jautājums ir, kā, nu, kā to vislabāk izdarīt, vai ne? Nu, vienīgais mums jāaptur prātā, ka mūsdienās nevelti piedodīt radās šovs, kā tur precies ar svešinieku vai kaut kas tam līdzīgs, kurā pierādījums bija tāds, ka jaunieši savā starpā patiesībā nemāk, nu, tā kā respektēt viens otru attiecības un iekrīt tādās ātros, fiksos kaut kādos risinājumos. Ah, precēšos ar šito, šitas normāls vai nav normāls vai, nu, tāds ātrie risinājumi, ko es gribēju teikt, tas manuprāt rodās. Es pagājušajā gadā Liepājā redzēju, cilvēki ir, nu, tā kā, it kā kopīga klase ēdus pusdienas. Nu, tā kā nokopts galds. Man likt, nu, es pie blakus galdiņa sēdēju, man likās, ka nepārmīt tieši nevienu vārdu. Visi sēdēja un glāstīja. Es arī glāstu ekrānu, jo tā nav, ka es, nu, man ir veclaicīgais telefons. Tā ir mūsdiena ikdiena. Bet es viņiem prasīju, bet, nu, Džeki, es atceros 12. Klasē, es biju paspējis izlakstoties ar 7 meitenēm, divas uzaicināt uz randiņu un vēl tur, nu, es izmantoju mirkli, ja? Tur viens sēž un glāst, un es domāju, vai tas ir seks pa telefonu, vai viņiem kautrīgums kaut kāds, vai ko. Nu, proti, ka mēs attālināmies no tām cilvēcīgām, nu, paprasīt, es nezinu, noglāst, piedod, ja vīrs skatās, noglāstīt, ieskatīties acīs, vai drīzāk ielaikot Simpsons jauno kaut kādu kaķīti nofočēto, vai tu aizraujies ar kaķīšiem, vai, nu, kaut kāds, man tas liekas neīsts, man tas liekas tāds, nu, sintētisks, es man, godīgi sakot, nu, man visdrīzāk patiktu tavs kaķītis, ja tev būtu viņš, ja, bet, lai es tagad skrietu ielaikot viņu to kaķīti, man liekas, Jēziņ, nu tikmēr, nu tiešām, nu ielpos vajag gaisa. Es domāju, ka tas līdzīgi tā kā ar alkoholu, ar ko mēs sākām, ja šo sarunu, ir jābūt alternatīvai. Un šī ir, teiksim, vai tā ir viena no atkarībām. Jebkurā gadījumā, reku, mūsu blakām Rimants, viņš piedāvā alternatīvu. Izskrieties pa mēžu. Izskrieties pa mēžu, jā. Varbūt tiem cilvēki arī tai skolas grupiņai pie tā pusdienu galda, varbūt tas bija vienīgās 10 minūtes visā dienā, kad viņi varēja, nu, vispār arī atpūsties un kaut ko citu darīt. Varbūt visā pārējā laikā viņi runā viens ar otru un skrien. Jo tu nevar tā vienu, teiksim, izraut arī tādu piemēru no konteksta. Bet ir šādi, vai ne? Ir visā. Tā, dzīve ir pilna. Un iespējams, ka es šajā brīdī izstāstos vienkārši kā vecāks. Savs laiks ir tam ekrānam, vai ne? Savs laiks ir sportam, savs laiks ir sarunām. Nu, mēs jau visi mēģinām visu apvienoties. Un vienmēr būs tādi, teiksim, cilvēki, kuriem būs šīs galējības. Nu, vai nu tas ir arī tai pašā alkoholā, ekrānā, vai ne, ka viņi sēdēs internetā. Varbūt viņam tur ir darbs gal galā, vai ne? Vai jebkurā citā lietā, vai ne? Nu, galējības jau vienmēr ir, teiksim, nu, man liekas, tas nav pareizi, vai ja. Skries no Liepājas vai skries uz Rīgu, no Liepājas uz maratonu. Jā, tieši tā. Nu, arī šeit varbūt galējības, nu, ir tieši mums visādi ceļotāji, kas tur gadiem ilgi skrien apkārt pasaulē, ja, un nezin ko dar. Nu, kādi jēga no tāda cilvēka, ja? Nu, tā godīgi sakot, nu, pievienotās vērtības, ja tāds, nu, tāds egoisms vienkārši, nu, dzīvot sev, nu. Jā. Es domāju, ka par šo tad ir katram tā jāizdara secinājumi. Ko viņš grib un kā viņš grib? Viņš grib to atmiņu. Sev saglabāt galvā, vai šo atmiņu grib digitālā formātā nolikt mājās arhīvā. Nu, katram pašam jāizvērtē, bet tu jau nevar iemācīt. Es to tādu secinājumu savilku. Bet viss labi, dzīvē viss. Jums patīk skatīties, kad jūs labākie ģimenes draugi ir bijuši, nu, kaut kādā krutā ceļojumā, viņi stāsta, un te mēs gājam, tu pa labi. Jums nav tāds sajūt, nu, interesanti, protams, tur tā Indijā jums tur gājas, bet es patiesībā gribu pats redzēt un izjust, vai ne? Man baigi patīk, man patīk kvalitatīvas bildes, man patīk kvalitatīvas, teiksim, vai ne, arī tas video. Jā, man patīk to skatīties, bet tas, ka trīc tur tā roka un kaut kādi diletanti, nē, to nevar, nu, nē, tas ir garām, protams. Labi, ejam tālāk. Jā. Parunājam par to, kas notiks drīz pavisam Rīgā. Tas saucās Eiro Prides, ļoti daudz aprunāts un apmuļāts, un tad te ir tāda ziņa par tālākas jaunas, par to, ka Rīgā Kaņepes kultūras centrā 18. maijā tiks atvērts Pride House, jeb Pride nams, kas būs tā kā informatīvs centrs, kur notiks koordinēts viss šis pasākums. Kā jūs vērtējat šo pasākumu kā tādu? Nu, pirmā ziņa ir labi, ka neatvēra šodien, jo tas būtu apmēram tas pats, kas Putina lele vai tā besī vai nebesī kādu, kas dzīvo Krievijā un mīl Putinu. Šodien ir tā starptautiskā ģimenes diena, un tie ģimenes lielie fani ir, nu, kas tur pa visām tām vērtībām, ka tie, lūk, ir tie antipraidisti. Nu, kad nav vairs tāda kasīšanās, tu
tu jā, jā. Sliktais, es labais. Nu, ka mēs varbūt ka pat esam iemācījušies pārdzīvot to, ka ja es tev nepiekrītu, es tev metu ar kaku maisiņu. Es ceru, ka šitas ir iziets un ka cilvēki, kas tiešām grib izzināt, uzzināt, saprast. Nu, jā, iespējams, ka tajā namā tur atnesīs kāds kādu izgāzīs pie durvīm kaut kādu lielo satvenu pakumais. Kāds tas domas praidurants? Nē, man ir pozitīvi. Mēs esam Eiropas Savienības galvaspilsēta. Mēs šajā pusgadā piedzīvojam visu. Arī es atvainojos Eiropas zivsaimniecības ministri brauks lemt, vai drīkst vidusjūrā tajā un tajā akvatorijā zvejot omārus. Nu, kāds mums sakars ar to? Nekāds. Bet mēs esam Eiropas Savienības galvaspilsēta šajā pusgadā. Tādēļ arī Praids ar savām idejām nāk uz Rīgu, organizē Eiro Praidu, un mums savā ziņā ir jālepojas, ka šī diskusija, kas ir, protams, diskusija arī Austrijā, arī kur Gvatemalā, visur, ka viņa notiek Eiropas Savienības galvaspilsētā un jāizmanto situāciju, lai, es nezinu, viesnīcas varētu nopelnīt, lai bāri varētu, nu, citiem vārdiem, Eiro Praids kā tāds ir tieši tikpat svarīgs pasākums kā Eiropas filatēlistu biedrības vai trušaudzētāju biedrības ikgadējais kongress. Labi. Nu, jebkurš drīkst izteikties šogad, kamēr mēs esam nu, bet, protams, vai jūs tiešām cerat, ka Eiropa Praids atbrauks pie jums kaut reizi nākamajos 15 gados? Nē, esat naivi. Tas ir tikai tāpēc, ka Eiropa Praids šeit, ja viņš vispār kādreiz vēl notiks Rīgā, nākošgad tur ies 7 cilvēki, salīdzinoši ar pieņemsim tiem 70, kas ies šogad. Nu, es nezinu, cik tur iestu, bet no proporcionāli. Ok, lai iet 2000, Rīmā, nākošgad būs 20. Es tikai uzzināju, ka mums Eiropa Praids atbrauks kaut kāds. Rimat, es šai tēmai nebiju sekojis līdzvērts. Kā angļu saka, first time sensation, tās pirmās sajūtas. Kas tas ir? Tas tā kā olimpiskās spēles vai kas? Nē, nu tas ir game lesbiešu gājiens, minotāšu gājiens. Viņi cīnās par savām tiesībām, viņi cīnās par to, lai kaut kādas normatīvas tika izlabotas. Tāds internacionāls pasākums. Mums nav šitādi sakārtotas. Protams, pievērst sabiedrību. Viskaug tāds kompleksiņš. Nu, lai viņi brauc. Un viss? Nu, tu būsi izbraucis, ja, tajā dienā, kur tu teici, dzīvo labnācījumā. Nē, tas jau, man liekas, krāsaini, tur jau pat ir ko paskatīties, droši vien. Starp citu kardināls puļets nemaldos aicināja pamest Rīgu praidu laikā. Bija tāda ziņa pirms nedēļas vai divām. Man liekas, ka Rīga ir vienkārši jāpamet, nu tā. Pieaugušiem cilvēkam nav jādzīvo Rīgā, nu 25 gadi tas ir viss, nu. Aprecies un brauc ārā no Rīgas. Ai, tavs domas par visu šo? Nē, man viņi netraucē. Lai viņi tur pulcējās, lai viņi dara, lai iet. Teiksim, tādu motociklistu pasākumu man vairāk nepatīk, piemēram, šī gadījumā. Nu jā, viņi droši, uz priekšu. Vai padomāt kādu, teiksim, kaut kādu, zini, mums ir jābūt ir līdzcietīgiem un visiem. Un jāpadomā drīzāk kādu ekonomisku labumu no viņiem dabūt šajā laikā. Jā, ne, es domāju, ekonomisks būs. Kā tu izskaidro to, kāpēc mūsu sabiedrība tik sāsināt uztver to? Nu, es nedomāju, ka sabiedrība to uztver sāsināt. Es domāju, ka mūsu sabiedrība ir pietiekami gudra un prātīga. Un, nu, reizēm jau, teiksim, nu, kāds, tas, kas kliedz, ka viņam tas nepatīk, tas nenozīmē, ka pārējie tie, kas klusē, varbūt viņam piekrīt. Jā. Es domāju, ka mums ir gudra sabiedrība, gudra cilvēki un ka viss ir īstenībā kārtībā un ka tā ir tāda drīzāk manipulācija ar sabiedrības viedokli. Bet kurš manipulē? Nē, es domāju, nu šinī gadījumā, teiksim, vai ne, kad pasakot, ka sabiedrība, nezinu, tur ienīst gejus vai kā. Nu, tā ir tāda manipulācija ar viedokli šinī gadījumā. Man liekas, ka nevienam cilvēkam, nu, ikdienā mēs jau par to nedomājam. Mēs jau, teiksim, arī satiekot cilvēku, nedomājam, nu, par šīm lietām galu galā. Jā, tas ir, mēs jau cilvēks, tomēr, citādāk vērtējam. Kāds viņš kā cilvēks vai ne, un man tas kaut kā ļoti, ļoti izbrīna, un šinī gadījumā, teiksim, tāds dalījums liekas, nu, ir, teiksim, kāda interesēs, nu, jebkurā gadījumā. Jā, bet ja viss ir tik toleranti, viss ir tādā kārtībā, par ko tad viņam cīnīties?
kad es nesaprotu, ka brauc. Likumdošana. Likumdošana. Nu, protams, pirmkārt likumdošana. Kuriem tas ir, teiksim, tā kā Latvijā kopdzīvas likums, ja, kas ir, teiksim, vienīgā no, nu, teiksim, viena no ratajām valstīm, kas nav pieņēmuši šo, teiksim, vai ne, likumu. Okay. Tas nozīmē tā, ka, nu, viena no ratajām vēl nezinu, vēl diezgan daudzas. Mēs esam viena no ratajām, kurās vēl nav tik tālu, lai būtu jau tuvu likumam, kas iesniegts Saeimā. Nu, tā jau lietas, procesā. Teiksim, vai ne? Vienmados no Eiropas Savienības valstīm. Bet tev atlaiž no darba, vai ne, teiksim, tikai šī iemesla dēļ, tu vari būt labs darbinieks. Teiksim, tur cilvēkiem ir arī, nu, nu, tā kā mūsu kardināls pujāts, ja, šādus radikālus paziņojumus, ja, kā vēst, nu, šādi ir, nu, tādi kardināli pujāti, nu, ir tādi mūsu sabiedrība arī, nu, neiecietīgi. Un, nu, un būsim atklāti, vai, nu, es nezinu, procentuālo sadalījumu sabiedrībā, cik cilvēki ir heteroseksuāli un cik ir biseksuāli un tā tālāk, bet vai tad, es nezinu, jebkurā, gan katoļu, gan luterāņu, gan hinduistu, gan ateistu gal galā sabiedrībā, nu, šī proporcija nav plus mīnus vienāda, nu, vai nu, un attiecīgi izlikties, ka tā arī nav, nu, ka baznīca tikai apkarot to, es atvainojos, tā ir viena no aktīvākajām arī baznīcas problēmām un tieši piedodiet katoļiem, lai man piedod cienījamie biktstēvi. Mēs zinām visus tos skandālus, kas pasaulē ir bijuši. Attiecīgi viņi drīzāk būtu izmantojuši šo, nu, diskusiju tādai, nu, tiešām vispār cilvēcīgai debatei par to, kā mēs varam viens otru cienīt. Nu, es zinu, ka katoļi nav tuvu tam, lai atceltu, piemēram, celibātu, bet, nu, tur ir savi iemesli, kāpēc viņi to tur vēl aizvien, bet tas ir viens no iemesliem, kāpēc rodās viss tas, kas tiek savukārt sabāsts vienā maisā. Mm-hmm. Pateikt, ka geji automātiski ir bērnu seksuāli izmantotāji, arī ir kaut kāds ārprāts. Nu, ir jābūt tik šaurpierīgi. Bet šīs paralēles ļoti bieži velk, un viņas ļoti bieži redzēt arī, tās pašos komentāros, jā, ko es saku, nevajag lasīt, bet tur tā paralēli ļoti bieži tiek vilkt gejs, pedofils, pedofils, gejs. Vai automātiski. Jā, jā, jā. Kas to veido, tu man pasaki? To veido sabiedrību? Un kaut kas jūtos komentārs raksta arī, nu, tā pa tām. Nezinu. Ko? Nezinu. Bet tev nešķiet, man vismēr vienmēr ir radies pēc tā rokraksta un tās temperatūras un tiem tekstu tādas, nu, šaurpierības. Man liekas, ka tie ir, es nezinu, 17 Latvijas pilsoņi, kas vienkārši savu personīgo žulti citur nekur nevar izgāst, kā vienkārši dzīvo tur. Un viņi visi ir rupinājot vienādi un varbūt vienādi pretīgi citreiz arī. Ja? Nu, atkarīgs no pilmēneša šārā, ja? Ja ir, tad vēl jo žultaināk. Es vispār piekrītu Aijai, jo tu vairāk viņus lasi, jo tu vairāk ar to kaut kā sāc pats nejauši dzīvot, jo tu mazāk to vispār aiztiec, jo tev svaigāks skats. Es kaut kas, kāpēc tev jālasi? Nu, es nu, jā, tās nav manas tēmas, man, teiksim, citas lietas interesē. Nu, ja viņam tur vajag, nu, nezinu, žulti savu izlikt. Varbūt, ka tas ir arī labāks veids komentāros to izdarīt, nekā iet kādu piekaut uz ielu. Jā, mēs ir pirmais. Nu, varbūt tas tāds kā drošības jautājums. Vienkārši tāds zibens novadīšanai. Jā, nu, varbūt, ka tas līd, es nezinu. Jā. Lai nu kā arī būtu, nu, kardināls Puiedzis saviem vārdiem palicis, ka viņš aicina ticīgos pamest Rīgu praidu laikā. Praids notiks, un šie cilvēki joprojām cīnīsies par savām tiesībām. Un es, manuprāt, mēs ejam uz to, ka tās lietas tika panāktas, jo Eiropā ir tas kopējais virziens, viņš ir ļoti liberāls uz to visu. Nu, es domāju, ka tas arī būs laika gaitā. Ejam tālāk, parunājam par tādu lokālāku lietu, par mūsu valsts prezidenta vēlēšanām, kas notudās jūnijas sākumā būs. Un tad športāls Mana balss veido šādu iniciatīvas tā kā lapu, kur aicina arī sabiedrībā pazīstams cilvēks izteikt savu viedokli par to, kāds gribētu būt prezidents un kāda viņam vajadzētu būt. Te arī Elita Patmalnieca ir intervēta, viņai jautāts. Neklausīsimies to, ko viņa teica, pajautāšu jums, jūsu domas. Kādu jūs sagaidat nākamo prezidentu? Par to daudz runāts, jums visiem uzdod šo jautājumu. Jūs esat personības, jums ir savus redzējumus, jūs esat daudz ko piedzīvojuši. Ko jūs gribētu redzēt kā nākamo? Man patīk šitā Inga Spriņģa, ja, kad viņa intervēja Latvijas televīzijā Ilvesu. Kad viņa tad ir žēl, ka jūs neesat mūsu prezidents. Pajautājiet igauņiem, jā? Jā. Labi, tad mēs laba replika. Mēs tagad labi zinām vienkārši, kādu prezidentu mēs negribam. Labi. Kādu mēs gribam? Mēs gribam Ilvesu? Mēs gribam gudru prezidentu. Mēs gribam gudru prezidentu, kuram ir savs viedoklis. Nu,
lēmumus pieņemt spējīgu personu. Mm-hmm. Mēs gribam prezidentu, kurš teiksim, nu, spēj izsvērt, kas ir teiksim, salikt prioritātes valstī. Kas ir svarīgs, kas nav svarīgs. Mēs gribam vienkārši nu, normālu cilvēku tur, godīgi sakot. Bet vienlaiks arī harizmātisku. Man liekas, ka Andrim Bērziņam bija laba... Līderi. Laba īpašība būt vienkāršam. Bet viņam bija slikta īpašība nemēģināt būt harizmātiskam. Varbūt viņš pat būtu iemācījies. Daudz nevar... atlērs arī daudz iemācījies. To nevar iemācījies. Tas var, ir man, varbūt tev ir vai nav tā personība. Cilvēks mēģina aizraut citus ar idejām. Un šitas bija, kas bija vairs stiprā puse. Un tas bija... Nu, un es tikai viņus pieminu pa gabaliņam, lai pateiktu, ka katram cilvēkam vienmēr būs sava labā un vienmēr sliktā. Un jebkuru prezidentu, ko mēs atradīsim, viņam būs arī sliktās īpašības, ne tikai labās. Vai ne? Super cilvēkus parasti veido, nezinu, Frankenstein veidoja, bet nesanāca. Ja? Citiem vārdiem, man drīzāk pat ir žēl, ka tie vismaz, kas ir skanējuši, neviens mani neaizrauj kā nu, tāda personība, ka mēs būtu gatavs sekot. Kā. Varbūt es esmu arī baigi kritiskais un nemaz neesmu gatavs nevienam vairs sekot. Ja? Bet man prasītos pēc tādas spilgtas, un es nezinu, vai obligāti tāds ilvesveidīgais, jo ilvesveidīgajam atkal ir, nu, ka viņš ir ļoti politikā bijis iesaistīts. Man liekas, ka Latvijas nācijai tā iekšēji gribas, lai viņš nebūtu tāds izteikts politikas karjeru cauri. Ēdis un tagad viņa karjeras beigas ir tas prezidents, ka viņš ir nu, tā kā vairāk. Atcerieties, kas bija pirmie galna galā, minētie, jā, ko kādreiz vēl minēja, es nezinu, pirms Gunta Ulmani par radu līniju, tā teikt, ielika par prezidentu Strādiņu un nu, tādus baigos korifejus, kuri paši teica, sorry, bet nē, es neesmu izpildi spējīgs, es esmu tikai, kā teikt, zinātnieks vai es esmu tikai tāds. Man liekas, ka nu, tas ir tas iekšā, kas būs. Nu, mēs būsim arī atklāti, mūsu vēlēšana likums nosaka, ka nevis mēs te spriedīsim, bet būs 100 gudrās galvas, kuras nolems. Es tāpēc gribu pievērsties tam, ko teiku Silvija Patmalnieca, ka mēs varam ietekmēt prezidents izvēles procesu. Piekrītat, nepiekrītat? Es domāju, ka mēs šeit varam runāt, teiksim, ko mēs gribam. Likums ir sakojoši, ka teiksim, jā, šīs 100 cilvēki izvēlās prezidentu par to balso, un tam, ko mēs šeit runājam, nav pilnīgi nekāds. Vispār neklausās un neklausās to, ko saka tauta. Es domāju, mans prezidents nu, punkts LV bet... liek kandidātus un balso par viņiem. Un... Bet, zini, kā man liekas, ka nu, teiksim, arī šī ažiotāža šobrīd par šo, nezinu, Latvija meklē prezidentu, gandrīz kā darba sludinājums izklausās, ja? Nu, tad, tas viss ir kaut kā sakrājies tajā tautā, tāpēc, ka nu, esošais prezidents, nu, teiksim, nu, varbūt, ka tas nav tas veiksmīgākais, kas mums ir bijis, bet no otras puses, jo vairāk mēs šādā veidā diskutēsim un runāsim, jo... Mazāk cilvēku gribēs atsaukties šim uzaicinājumam kļūt par prezidentu. Ka mēs paši, ka, nu, brīžiem vienkārši varbūt ir jādod iespēju un jāļauj tam notikt. Nevis, nu, tā kā, nu, tāds katliņš mēs vārāmies. Nu, kas no tā? Mm-hmm. Nu, nekas. Tas pats princips, ka labs cilvēks aizgāja ja, politikā, viņš neviens, kļūk par slikto politiku. Man nepat, tieši tajā sekundē. Tā kā viņš arī tikko teica, ka man nepatika neviens no piedāvātiem kandidātiem. Nu, uzreiz, uzreiz nepatika. Ja? Nu, bet tu pat neesi devis ne iespēju, neko. Un ja tādi latvieši, ja tā kā man blakus jā, sēž jā, vai ne, visi saka, vai ne, man tas nepatika un tas nepatika. Nu, pat iedomājieties, nu, tāds kārtīgs potenciālais, teiksim, prezidents, nu, kurš gribētu būt, ja viņu, teiksim, tāds suņu bars vienkārši noreja uzreiz. Tā ir Bondarku. Es piekrītu, tā ir sistēma. Nu, neviens negribētu. Es domāju, ka mums vajag vienkārši paklusēt varbūt brīžiem un ļaut, lai tas process notiek. Nu, jā, mēs jau varam gribēt, bet jautājums ko mēs dabūsim. Nu? Mēs jau vairāk dabūsim, nevis gribēsim kaut ko. Nu? Un to, ko mēs dabūsim, to jau mēs nezinām. Bet tā nevīdē arī kaut kur Vairiņas kandidatūra, kaut kur cer puķē. Bija. Jā, bet Vairi diezgan tiešā tekstā arī atteicās no šīs iespējas vēlreiz. Un, nu, bet paturmēt tā aizdomu, okay, ļaut notikt procesam, tik daudz nejaukties tajā iekšā, ļaut izdarīt un tad skatīties, kas ir. Es domāju, ka cilvēkiem jau vienkārši vairāk tas aizvainojums, ka kādā veidā tas notiek, ka tur ir kaut kādas spēles, kaut kādas, nu tā kā blefošana kaut kāda, nu mēs tur spēlējam pokeru patiesībā, tas nav, nu, atklātais princips tur Rains vai Ulmanis, bet tur ir, nu, tur ir kandidāts tāds, bet ja neizies cauri, tad varbūt būs gājiens ar zirdziņu, a varbūt mēs vispār kaut ko izdomāsim. Nu, man liekas, tas jau tā bišķiņ visiem tā kā atkarīgs uz balsojumu. Es domāju, kaut ko mainīt šajā visā?
Nu, ka mēs redzētu, kurš pa kuru balsot. Saimā. Jā, atklāt, atklāt saimā. Saimā. Kaut jā. Ko var mainīt? Būt, jā. Kaut mēs redzētu vienkārši, kā izstās šis zirdziņš un kā izstās šis jā, kalpiņš. Savādāk tās jā. Izvairīgās runas jau vienmēr ir, viņas ir izvairīgas, un tu jau nekad neko nesaprot no tā visa. Mm-hmm. Tu pats lasīji relīžu šodien, ja, ko teici, neko nesaprati. Nu, jā, jā, tieši tā. Ar, tā kā, nu, līdzīgi tas ir. Jā. Tu izlasi A4 lapu un tu neko nesaprati. Bet mums jāaptur prātā, kam prezidents Latvijā ir, nu, ko viņš dara, kā amatpersonas apraksts. Viņš reprezentē valsti, tātad 18. novembra uzruna, Ziemassvētku uzruna, ārpolitika, tātad tikšanās, foto un tā tālāk. Vair, protams, to ņēma nu, tā kā aktīvāk rokā, cits var būt mazāk aktīvi, cits austrumu ir zināt, cits rietumu. Bet faktiski viņš ir super izšķirošs, kur tā viņa lojalitāte ir vajadzīga tām partijām, kāpēc tās ģelgs citreiz, vai ne, aiz kadra, ir nominējot premjerministru. Un tas vienmēr Latvijas vēlēšanās, pēc vēlēšanām mēs atskārstam, ka mums nav viena vadošā partija, mums ir divas vai trīs. Un starp viņām tā spēle, kuru, kāpēc un tā. Mm-hmm. Tur ir prezidentam pēdējā laikā bijis izšķiroši nozīme. Kāpēc ir svarīgi, lai prezidents ir tā kā nostīt mums paklausīgs? Jā, tāpēc jā. Mums ir svarīgi ilgtermiņā saplānot mums vajadzīgu prezidentu. Tas ir viens. Un otrs, nu, ja mēs paskatāmies, tad ļoti visizšķirošākā vienmēr ir bijusi Zemnieku savienības nu, teiksim, ietekmi. Un arī ir viņa vēl aizvien liela partija. Attiecīgi nu, mums arī jābūt mazliet tiešām reāliem pret to, kas, jā, jā. Kas ir tie kandidāti nu, un kas viņi. Tā jau tu runāji. Lembergs salīkšot mieru ar Veju, un tad Vejons būšot prezidents. Jā. Nu, te redzēs, vai jau šajās brīdinās izdosies salīkt mieru vai ne, bet es saku jums tas, paldies, ka atradāt laiku atnākt ciemos. Sportojam, pavadam labu laiku. Stirna buks, kad ir nākamie mači? 30. maijs. 30. maijs, kurā vietā? Abols Senlai, Cepuri. Skaist. Super, paldies, Skaist. Lai jums sveicās, lai viss izdodās. Paldies. Paldies, skatītāji, paldies. Tas šodien viss. Vēl jums jaukas brīvdienas, tiekamies pirmdien, pulkstens piecos. Visu gaišu. Paldies. Paldies.